Uz tikšanos līdz 14. februārim! Ja runiet par aplikācijām, ļoti bieži izmanto Instagram. Un mana viena no mīļākajām aplikācijām ir Shazam. Tu ieeji kaut kādā klubā, ieeji vienalga kādā disenē, tu dzirdi, tik forša dziesma. Uzspied Shazam, viņš uzreiz atrod tev to dziesmu un tu arī vari kaut vai arī nākamajā ballītē viņu arī nospēlēt. Bet ļoti patīk arī krieva mūzika un ir tāds izpildītājs Jegor Krīd. Viņam arī ir aktuāla dziesma Samai Samai. Jā, 7. februārī es iešu arī uz viņu koncertu, tā kā notika studijā 6-9 un patīk tā dziesma. Aktuāla, ļoti lipīga, manā stilā. Varu arī izdzert alu, varu izdzert arī viski ar kolu, bet laikam mans pats mīļākais dzēriens ir pina colada ar saldējumu un tur iekšā ir Malibu, kaut kas tāds. Puši un meitenes, 14. februārī es jūs visus gaidu uz Valmieras Klondai, kur notiks Valentīna dienas pasākums, kur uzstāšos es Nikolais Puzikovs ar savām mīļākajām dziesmām, kā arī mums pievienosies DJ Uga, kas iekurinās normālu ballīti. Viņš ir uzspēlēs, uzfilmēs, tā kā tiekamies un uz tikšanos līdz 14. februārim! Что будет дальше в голове рисунок?